Bet pirms pāris stundām skatītāji tūkstoši skaļu uzgavilēja Lietuvas pilotam Jurģim Kairim, kurš izpildīja savu solījumu izlidot zem Vanšu tilta tikai pāris metrus virs Daugavas. Paskatīsimies, kāds notika. Pirms veiksmīgā lidojuma Kairis vairākas reizes jau dodoties Vanšu tilta virzienā, tomēr pacēlās virs tilta vantīm, nevis lidoja zem tilta, tā kāpinot vairāk 10 000 skatītāju interesi un emocijas. Katru pilotu it kā neveiksmīgo mēģinājumu pavadīja vētrenes ovācijas un nopūtas, taču veiksmīgo manevru un lidojumu zem tilta tikai dažus metrus virs ūdens pavadīja skaļas skatītāju ovācijas. Ar pārdrošiem trikiem virs Daugavas un Rīgas tiltiem šodien Rīgas svētku viesus priecēja arī divi pasaulē labi pazīstami piloti, kuriem te bija kārtējais sacensību posms avio akrobātikā. Spāņu un krīvietas duelī par uzvarētāju šodien atzīta Krievijas pilota Svetlana Kapāņina. Pēc avio eksperta atzinuma Rīga ir ideāla vieta un viena no nedaudzajām pilsētām pasaulē, kurā ir pilnīgi visi priekšnoteikumi, lai šādas sacensības te notiktu katru gadu.